Kā samērā nelielai firmai Zītari ZL izdevās iegūt tiesības nodrošināt loģistikas pakalpojumus pārtikas piegādēm Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem nākamos 5 gadus, šodien tika vērtēts atbildīgajā Saeimas komisijā. Un galvenie secinājumi – jāstiprina iekšējās drošības sistēmas. Izmeklēšanas interešu dēļ informācija par iesaistītajām amatpersonām joprojām ir skopa. Un turpina Madara Līcīte. Saeimas aizsardzības komisijas sēdē kopā ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju pārstāvjiem, ģenerālu prokuroru, valsts kontroli un citām amatpersonām šodien tika analizēta līguma noslēgšana. Lielākā neizpratne esot par to, kā iekšējās drošības sistēmas nenoreaģēja un kā nevienam no līguma slēgšanā iesaistītajiem neesot bijuši jautājumi, kā no sākotnējiem 8 miljoniem līguma summa izaugos līdz 220 miljoniem. Aizsardzības sistēmā ir pietiekoši daudz dažādu drošības sistēmu, kāpēc viņi šajā gadījumā nenostrādāja tā, kā viņām varbūt vajadzētu nostrādāt, jo pats es arī vadot ministriju zinu, ka ir pretkorupcijas plāni, ir 4 acu princips un ir institūcijas, kas pārbauda un novēro, un šobrīd ir tas lielākais jautājums, ko mēs šeit arī iztrizājām, un šobrīd ir jāsagaida šīs izmeklēšanas, lai mēs saprastu, kāpēc tad tas viss varbūt pilnā mērā nenostrādāja. Aizsardzības ministra pēc sēdes atklāja, ka ministrija vispārējā pārbaudē konstatējusi virkni pārkāpumu. Dienesta pārbaudē, kurā tiek izmeklēta konkrēto amatpersonu atbildība, pieņems lēmumus par 2 amatpersonu atstādināšanu. Kuras tās ir, ministra neatklāja. Es pagaidām negribu tās nosaukt, jo šobrīd turpinās arī krimināla procesa. Arī knabi ļoti aktīvi dara savu darbu, un arī knabi ir sniedzis informāciju par konkrētām amatpersonām, pret kurām ir knabi īstenojis procesuālās darbības. Kas notiks ar noslēgto līgumu, un vai tas tiks lausts, skaidrības vēl nav. Šo aspektu vērtē arī ģenerāla prokuratūra. Prokuratūra veic arī civiltiesisko jautājumu pārbaudi saistība gan ar šo līgumu, gan ar citiem līgumiem, kuri tika paralēli noslēgti par pārtikas piegadi, gan arī pirms tam. Tiek vērtēti tieši civiltiesiski aspekti, jo, kā norādīja arī aizsardzības ministre, būtu jāvērtē jautājums, vai ir pamats šādam līgumam pastāvēt un vai nevajadzētu šo līgumu pārtraukt. Komisijas priekšsēdētājs uzsver, izmeklētājiem jāļauj strādāt. Tāpēc plašāka informācija netiek atklāta arī par vakar knap 3 aizturētajām personām. Tika šeit arī apgalvots, ka būs šī rīcība ļoti ātra, bet skaidrs, ka lai šis spiediens un ārējais iespējams nezinot visas informāciju, nenodarīt vēl lielāku ļaunumu šajā gadījumā, un tas tiešām tas ir būtisks. Vai viena no 3 personām, ko vakar knaba aizturēja, varētu būt iepirkuma komisijas vadītājs Ēriks Ezeriņš, pagaidām nav zināms, jo viņa tālrunis jau 2. dienu ir izslēgts. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.